Re, viss ēters ir te! Ziņas sociālajos tīklos, ka varētu tikt izveidot glābēja silīte eksotiskiem dzīvniekiem, īsā laikā guva milzu uzmanību. Idejas autors neslēp, ka sastapies ar to, ka cilvēki bailēs par sabiedrības nosodījumu, no saviem mīluļiem atbrīvojas slepus, piemēram, novietojot tos pie atkrituma konteineriem vai palaižot savvaļā. Lai šādu gadījumu būtu pēc iespējas mazāk, viņš paralēli savam izveidotajam mini zoodārzam nodrošinājas apstākļus arī eksotiskiem dzīvniekiem. Kas par rakstu, ne? Ļoti skaists dzīvnieks, man ļoti patīk. Sarkanastes boādīdzis Dreimanis devis Ēģiptes karalienes Nefertīti vārdu. Pirms tam čūska dzīvojas kādā dzīvoklī Rīgā un kaimiņi asi iebilduši par šādu iemītnieci. Didzi uztraucas pamanītais sludinājums, ka čūsku atdāvina. Zinot, ka šādi rāpulis var nonākt bezatbildīgās rokās, viņš tai pieteicies. Šis ir tikai viens no stāstiem, kā Remtas pagasta silovās nonācis kāds no eksotiskiem dzīvniekiem. Reģistrēts mini zoo, te ir no 2019. Gada, bet doma izveidot tādu kā glābēja silīti un patvērsni šādiem dzīvniekiem nākusi nesen. Glābēja silīti tāpēc, ja saimniekam iegādātais dzīvnieks dažādu iemeslu dēļ kļuvis liekas, didzis nenosoda par izvēli no tā atteikties, bet rosina atteikties atbildīgi. Es neesmu šī cilvēka zāba, ko staigājis, es nezinu, kas viņam ir noticis dzīvē. Ne man ir spries par to, ne man ir viņu notiesāt. Es jau tāpēc esmu, lai šim dzīvniekam sniegtu tās mājas, un to vajag izmantot, nekā šo dzīvnieku vienkārši palaist kaut kur, lai viņš skrien. To, ka šāda problēma ir un tās apjoma grūti noteikt, jo dzīvnieku saimnieki vairās par to runāt, liecina tas, ka jau divās dienās pēc informācijas ievietošanas sociālajos tīklos atsaucās daudzi un te nonāca 9 dzīvnieki. Dzīvi silavās uzsāka sami, cihlīdes, korella, papagaļi, trūsis, bruņu rupucis. Rīgas zooloģiskajā dārzā, kur gan konfiscēti, gan lieki kļuvuši, šādi dzīvnieki nonāk visbiežāk, atzīst, ka lielākoties liekie ir bruņu. Rupuči. Tiem izveidota pat patvērsme, kurā gadā nonāk vairāki desmiti šīs sugas pārstāvi. Diemžēl cilvēki tos palaiž arī brīvā dabā. Piemēram, vidē jau ir nonācis sarkanausu bruņu rupucis, kas ir daudz agresīvāks par Latvijā dzīvojošo purva bruņu rupuci. Neviens nav pateicis un neviens nevar pateikt, kāda ir ietekme dažādiem viņa parazītiem uz Latvijas faunu. Un ja viņš, piemēram, padalās ar Latvijas faunas pārstāvjiem ar saviem parazītiem, tad tur var iesākties dažādas problēmas. Ja viņš sastop Latvijas purva bruņu rupuci, tad drīkst vienreiz minēt, kurš būs vinnētājs. Ne jau purva bruņu rupucis. Dabas aizsardzības pārvalde vērš uzmanību uz to, ka dzīvnieks no dažādām cilvēku iegribām sargā vairāk likumi, piemēram, Vašingtonas konvencija par starptautisko tirdzniecību ar apdraudēto savvaļas dzīvnieku un augu sugām, jeb cites. Arī dzīvnieku aizsardzības likums. Tie nosaka arī reģistrācijas kārtību. Nereti iegādājoties kādu eksotisku dzīvnieku, cilvēki ar tiem nav iepazinušies. Iegādājās dzīvnieku vai nu bez dokumentiem, jo nu, pārdevējs teica, ka nav dokumentu vajadzīgi vai arī iegādājušies ar dzīvnieki dokumentiem, kas ir nederīgi vai nu, neatbilstoši tiem prasībām. Situācijā, ja viņš atved mājās uz Latviju šodien dzīvnieku un vēlas viņu piereģistrēt, nav īsti iespējas to izdarīt, jo mums nav iespējas pārliecināties, ka nu, dzīvniekam ir bijusi legāli izcelsme. Šobrīd silabās tiek veidot arī patvērsme šādiem dzīvniekiem, ko saimnieks plāno reģistrēt marta vidū. Jau šobrīd te ir atbilstoši apstākļu labturībai un var pieņemt reģistrētus dzīvniekus. Saimnieks Didzis pašlaik Latvijas Lauksaimniecības universitātē trešajā kursā studē ciltslietu zootehniku, bet 9 gadus viņš ir mācījies arī mūzikas skolā un saviem dzīvniekiem mēdz sniegt arī koncertus. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.